Esiet sveicināti, draugi! Prieks vērsties pie jums. Un gribu jūs uzaicināt uz kādu ļoti vērtīgu, svarīgu un nozīmīgu pasākumu un piedalīties kopā kādā kopējā projektā. Mēs visi zinām, ka 18. novembrī mēs svinēsim mūsu valsts dzimšanas dienu. Un mēs, kristieši, mūsu valstī šajā dzimšanas dienā varam uzdāvināt kādu skaistu, svarīgu dāvanu. Vērtīgu, ļoti nozīmīgu dāvanu. Tā ir mūsu lūkšana. Un Dieva vārds saka par to, ka mums ir jālūdz par mūsu zemi, jālūdz par mūsu valsti. Vēstulē, pirmajā vēstulē Timotejam, rakstīja tādi vārdi. Tad es pamācu tevi. Vispirms turēt lūkšanas, pielūkšanas, aizlūkšanas, pateicības lūkšanas par visiem cilvēkiem, par valdniekiem un visiem, kas ir augstā amatā, lai mēs dzīvotu mierīgu un klusu dzīvi visā dievbijībā un cienībā. Tas ir labi un patīkami Dievu mūsu pestītāju priekšā. Tātad Dieva vārds mums māca par to, ka mums jālūdz par valdniekiem, par varām, par tiem, kas ir pie autoritātes un atbildības. Vienības dēļ, lai valsts būtu svētīta un lai mēs ar jums kopā dzīvot labklājībā, mierā un saticībā. Un vēl viena vieta Jeremijas grāmatā, kurā rakstīts tādi vārdi. Pravietis Jeremija, Dieva iedvesmots, saka tautē tādus vārdus. Rūpējieties par tās pilsētas labklājību, kur es liku jūs aizvest, un pielūdziet par to kungu, jo tās labklājība būs arī jūsu labklājība, un pielūdziet par to kungu. Tad, kā jau es minēju, vērtīgākā dāvana, ko mēs Latvijai varam uzdāvināt šajā dzimšanas dienā, ir mūsu kopējā lūkšana. Un projekts Lūkšana nakts, biedrība, tautas lūkšana un Vasarsvētku draudžu apvienība uzaicina visas draudzes pievienoties un arī organizēt savos dievnamos, savās mājas grupās lūkšanu nakti, mēs lūdzam kungs svētī Latviju. Ar tādu nosaukumu – mēs lūdzam kungs svētī Latviju. Un šī lūkšana nakts notiks 17. novembrī no 2021. Līdz 2021. naktī vai līdz jums iespējamam laikam. Pievienoties un piereģistrēties šajā lūkšana naktī, lai mums būtu tāda vienotība un vienots virziens un skatījums, un būtu arī informācija, kur cilvēkiem doties varam, mājaslapā cerība.lv/ lūkšanu nakts. Mēs aicinām visus pievienoties, pieteikties un būt kopā. Un, protams, būs arī lūkšanu nakts tiešraide. Tiešraide notiks no draudzes cerība Rīgā. Jūs dzirdēsiet liecības, jūs redzēsiet pielūksmi, jūs redzēsiet lūkšanas par cilvēkiem, par cilvēku vajadzībām. Jūs varēsiet sūtīt arī savas vajadzības. Tāpēc, mīļie draugi, lai 17. novembra vakars un nakts ir kā dāvana, kā veltījums mūsu zemē, tai zemē, kur Dievs mums ir uzticējis, tai zemē, par kuru mums ir jāiestājās, tai zemē, kurā mēs dzīvojam, kurā mēs veidojam savas ģimenes un kurā mēs kalpojam. Un es ticu lūkšanai, un es ticu, ka Dievs klaus šīs lūkšanas. Tāpēc, lai debes Tēvs mūs svētī, pievienojieties šajā lūkšana naktī, esiet šajā lūkšana naktī, lūdzam kopā, slavējam, pielūdzam un ticam, ka Dievs svētīs Latviju. Esiet, mīļais, svētīti!